Rīt 4. maijā visā Latvijā un, protams, arī Ventspilī mēs visi kopā svinīgi atzīmēsim Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas 32. Gada dienu. Un par godu šiem svētkiem pilsētvidē ir izvietot tematiski svētku rotājumu dekorācijas. Rotājumi ir izvietot lielajā laukumā, kurā ir uzstādīts dekors Latvija un trīs statīvi ar sarkanbaltsarkanajiem karogiem. Rātslaukumā svētu noskaņu rada puzurs, ko veido vēsturiski Ventspils fototēlu. Tirgs ielā, lielajā prospektā posmā no Kuldīgas līdz Brīvības ielai, Kuldīgas ielas posmā no Kārļa līdz Lauka ielai, uz esošiem apgaismojuma stabiem ir rotāti ar sarkanbaltsarkaniem ornamentāliem karogiem, un tāpat arī Pārvents centrā uz apgaismojuma stabiem ir uzstādīti karogi, tautisko rakstu tematikā. Protams, rīt arī notiks dažādi pasākumi, un viens no tiem būs notiksies rīt 2012. Rātslaukumā, kur ar koncertu, ar baltiem galdautiem, ar bērnu darinātiem mākslas darbiem un dziesmām un dejām mēs atzīmēsim Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas dienu. Pasākumu ievadā svētku uzrunu teiks mans kolēģis, domas priekšsēdētāja vietnieks Aigo Gutmanis. Svētu koncertā uzstāsies ekoloģiskā mūzikas grupa Ducele un Ventspils kultūras centra vīru koru grupa, kā arī dzirdēsim centra sākumskolas zēnu grupas dziedājumu. Skaistākās tautsdejas izdejos Ventspils deja ansambuls Liedaks, 6. un 9. klašu un jauniešu kolektīvu, vidējās paaudzes deja kolektīvas Kurzeme un senioru deju grupa kolektīvas Senkurzeme. Svētu noskaņu papildinās Ventspils mākslas skolas audzēkiņu darbu izstāde Mana pilsēta. 2013. Koncertzālē Latvijā notiks svētku koncerts par godu Latvijas Republikas neatkarības deklarācijas pasludināšanas dienai, kurā svētku uzrunu iedzīvotājiem teiks domas priekšsēdētājs Jānis Vitoliņš. Muzikāli priekšnešumu sniegs Rīgas doma zēnu koris diriģenta Mārtiņa Klišāna vadībā. Un šo svētu koncertu varēs skatīties tiešraidē portālā ventspils.lv. Ieeja bez maksas ir, jāiegādās ir ieejas kartes, koncertzāle Latvijas kasē. Nu pat ceturtdienu, 28. aprīlī, jau trešo gadu notika pasākums Ventspils gada balva izglītībā, kurā mēs godinām Ventspils pilsētas izglītības iestāžu pedagogus, un tie tika sveikti 8 nominācijās. Galveno balvu ieguvēja nominācijā kā gada skolotājs dabas zinībās un matemātikā ir Inese Stepānova no 4. vidusskolas, gada skolotājs kultūra izglītībā Gunters Freibergs, Ventspils mūzikas vidusskola, gada skolotājs valotnieks Svetlana Ivanova, 6. vidusskola, gada skolotājs sociālajās zinībās Lita Spruģevica no 6. vidusskolas, gada skolotājs tehnoloģiju lietotājs Lienīte Zorģe no Valsts 1. Ģimnāzijas Ventspils, gada skolotājs treneris sportā Vladimirs Vlasjuks, sporta skolas pars, gada skolotājs atbalsta sniedzējs Iveta Zvirgzdiņa no pašvaldības izglītības iestādes Eglīte, gada skolotājs meistars profesionālā izglītībā Inta Tomsone no Ventspils tehnikuma un Endijs Renemanis no Ventspils mūzikas vidusskolas. Pateicību par mūža ieguldījumu saņēma trīs pedagogi: Marga Tropiņa no Ventspils 4. vidusskolas, Ludmila Martinovska, Ventspils mūzikas vidusskola un Teiksma Alksne no Ventspils tehnikuma. Katras galvenās balvas saņēmējs ieguva arī naudas balvu 700 eiro apmērā, bet vienmēr tika nominēti trīs pedagogi, un šie pārējie divi saņēma 500 eiro. Nominācijā gada skolotājs dabas zinībās un matemātikā tika pasniegtas arī veicināšanas balvas, par kurām mēs varam teikt paldies sponsoriem – Zemļaļkurzemes reģionālā slimnīca, Hansa Matrix un Essentia. Godināšanas pasākumā, kurā es arī piedalījos, pulcēja pilna koncertzāle Latvija, ir izglītības iestāžu darbinieki un bija arī skaists koncerts, muzikālās pauzes, ko mums bagātināja mūziķi Daumans Kalniņš kopā ar Kasparu Zemīti
un centrs sākumskolas un ceturtās vidusskolas zēnu. Skolotāji ir pedagogi, izglītības iestāžu darbinieki ir pelnījuši tādu atzinību. Un man prieks bija ļoti sirsnīgs pasākums, jo es arī nesen skatījos tādu aptaujas kādēs, kur ir veikta pagājušajā gadā decembrī, kur visi Latvijas iedzīvotāji tiek aptaujāti. Un viens no aptaujas tematiem bija uzticēšanās valsts un sabiedriskām institūcijām. Tur kopā ir 25, var teikt, tāds nosaukts šīs institūcijas. Un prieks redzēt, ka pirmajā vietā, kam cilvēki visvairāk uzticās, ir tieši izglītības iestādes. Tas ir skolas, universitātes, augstskolas. Otrajā nāk veselības aprūpes iestāde, tad nāk Nacionālajie bruņotie spēki, valsts policija. Turpat ir arī jūsu novada vai pilsētas pašvaldība. Bet pēdējās četras vietas dala valsts prezidents, ministra kabinets, Saima un politiskās partijas. Prieks, ka izglītības iestādes ir pirmajā vietā. Tā kā aicinu cienīt visus savus skolotājus un atcerēties, es, piemēram, atceros savā Ventspils pirmā vidusskolā, es domāju, ka vismaz no 90% skolotājs. Kā es gribu uzrakstīt viņus visus, bet nu, būs laiks arī to izdarīšu. Tehnikums, Ventspils tehnikums informē, ka aicina nākt un iepazīties ar apmeklēt atvērtās durvdienas, kas notiks šogad 6. maijā no 2010. līdz 14. Lai varētu nodrošināt to apmeklējumu laiku organizēšanu, lūdzam grupas iepriekš pieteikties. Un sīkāka informācija, kā to izdarīt, ir Ventspils tehnikuma mājaslapā. Skolas pagalmā būs vērojami moto paraugu demonstrējumi, jeb moto prieki Ventspils tehnikumā, kurā aktīvu un aizraujošu pasākumu rādīs tehnikuma absolvents un Ventspils motokluba Rodeo motosportists Ancis Anševits. Atvērto durvdienas ietvaros varēs iepazīties ar Ventspils tehnikumā pieejamām izglītības programmām, aplūkot mūsdienīgās telpas, darbnīcas, kā arī aprīkojumu. Aicinu apmeklēt gan jauniešu, gan arī viņu vecākus iepazīties ar to, ko piedāvā mūsu tehnikums. Ceturtdien, 28. aprīlī, tehnikumā sadarbības vizītē ietvaros viesojās mūsu Air Baltic delegācija aviācijas uzņēmumu, kur šie Air Baltic pārstāvi tikās ar tehnikumu vadību un audzēkņiem, lai iespējams jau tuvākajā laikā uzsākt ciešāku sadarbību, tajā skaitā audzēkņu prakšu vietu nodrošināšanu. Un es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi, jo, kā mēs visi zinām, teorija ir teorija, bet praksē tas ir ļoti svarīgi pārbaudīt, vai teorija atbilst dzīves apstākļiem. Delegācija tikās ar trešā kursa audzēkņiem, topošajiem turismu pakalpojumu konsultantiem un automehāniķiem, un tikšanās laikā iepazīstina audzēkiņus ar Air Baltic darbības jomu, specifiku, kā arī ar darba ikdienu. Tāpat Ventspils tehnikums informē, ka 25. aprīlī notika tehnikuma atjaunotās padomas sanāksme, kurā par padomas priekšredētāju tika ievēlēta Ventspils valsts pilsētas pašvaldības domas deputāte Kristīna Lemberga. Tika uzklausīts ziņojums par darbu pie tehnikuma attīstības un investīcijas stratēģijas 2021-2027. Gadam projekts, analizēta iepriekšējā darbība, kā arī noteikts prioritārie darbības virzieni, izglītības programmas attīstība, cilvēka resursa attīstība, sadarbības pilnveidošana ar partneriem un ļoti liela īpaši uzmanība tika veltīta arī izglītības programmas akreditācijas procesam. Tehnikums ir aktīvs ne tikai mācību jomā, bet, kā mēs zinām, arī sportā. Ļoti aktīvi viņi ir basketbolā. Un ceturtdien, 28. aprīlī, Olimpiskajā centrā Ventspils tehnikuma audzēkiņi aizvadīja draudzības spēli basketbolā pret jaunajiem Ukrainas basketbolistiem, kuri dzīvo un trenējas Ventspilī. Spēlē uzvarēja mūsu Ukraiņu draugi. Un jāsaka paldies, ir, lai spēle notikt, ir sportskolais pars. Un, protams, personīgi trenerim Jānim Zemelim, kā arī tehnikuma un sporta skolotājai Ivitei Zaķei. Vakar, mēs jau no patās presa konferences sākumā pārunājām, Olimpiskajā centrā Ventspils basketbola hallē tika aizvadīta trešā pusfināla spēle starp mūsu basketbola klubu Ventspils un basketbola klubu Ogre komandām.
Diemžēl jāatzīmē, ka mūsu komanda neparādīja to sniegumu, ko gaidīja daudzie skatītāji, jo, kā es lasīju, tas ir tāds rekords uzstādīts, vairāk kā 1600 skatītāji bija līdzjutēji. Diemžēl mēs zaudējam, bet jau rīt, 4. maijā, 2015. Ogrē, būs 4. pusfināla spēle starp Ogri un Ventspils. Un, protams, mēs visi ceram, ka 6. maijā, 2019. mēs tiksimies Ventspilī izšķirošajā 5. spēlē, jo pusfināla spēles notiek līdz 1 komandas 3 uzvarām. Otrajā pusfināla spēle, pusfināla sērijā, kurā tikās Vefs un Latvijas universitāte, ir beigusies, kur Vefs ar 3 uzvaras izcīnīja un gaida finālā savu pretinieku. Jau no 4. maija būs jau pirmās gimnāzijas sporta laukumā iedzīvotājiem būs pieejami 3x3 basketbola laukumi, kurus bez maksas var izmantot tik viens pilsētas iedzīvotājs, un tas ir iespējams to darīt no 2010. rītā līdz 10. vakarā. 2020. gadā Ventspils pilsētas pašvaldība nolēma un iegādājās uzstādīt divus pārvietojamos 3x3 basketbola laukumus, segumus un grozus. Un laukumi un grozi ir Starptautiskās basketbola federācijas certificēti. Uz tādiem laukumiem arī pagājušajā gadā Tokijā mūsu Kārlis Lasmans kļuva par olimpisko čempionu. Pie šiem basketbola laukumiem ir uzstādīts arī video novērošana, kuru uzraudzību veic Ventspils pašvaldības policija. Tāpat sākas sezona, un mēs gatavojamies arī pludmales sezonai. Šobrīd interesantiem jau ir sagatavot un pieejam 4 volejbola laukumi pie Zilā karoga pludmales. Tajos ir uzlikti volejbola tīkli, savilkts līnijas un sagatavots smilts segums ir. Un es svētdienu braucu tādu apskatē pa pilsētu, skatījos, jo vismaz divi puiši jau spēlēja volejbolu šo svētdienu. Nu, divi trenēs savā starpā. Līdz šīs nedēļas nogalēji pilnībā tiks sagatavot arī pārējie pilsētas brīvpieejas pludmales volejbola laukumi. Kā mēs zinām, tie divi ir pie Pārvents pamatskolas un vēl divi ir Viads degvielas stacijas. Tātad Ventspilniekiem vasaras sezonā ir pieejami sagatavoti, aprīkoti 9 pludmales volejbola laukumi. Pludmalē tāpat tas turpinās sakārtošana, 1,2 km garā Ventspils Zilā karoga tieši pludmales zona. Šobrīd ir pabeigta pludmales ieeja attīrīšana no smiltīm, izmantojot buldozeru smilšu stumšanai, jo tiešām pa to ziemu sastumu šī 4. centrālā laipa, tur var redzēt, kur es gāju diezgan pamatīgi. Iegūtās smilts tiek izmantots liederīgi, tās tiek vestas uz šiem volejbola laukumiem, kas ir brīvs pieejas Pārventā un šeit pie benzīna tanka viada, kā arī uz brīvpieejas tādiem labiekārtotām atpūtas vietām, kas ir Ābolīls un Graudīls galā pie Ventasi, lai arī šīs vietas sagatavot paldsezonai. Protams, kad ir attīrīti šie celiņi, tiek uzstādīti koku ceļa laipas, izvietot pludmales inventārs, pludmales soliņa pārģiepšanās kabīnes, kā arī atkrituma tvertenes un būs sabiedriskās tualetes, kas ir apmeklētājiem pieejams bez maksas. Oficiāli paldsezonas sākums ir paredzēts 15. maijas, un līdz tam laikam ir pludmalei jāpabeidz šie labiekārtošanas darbi. Tuvjoties vasarai un laika atbilstošiem laika apstākļiem, protams, notiek arī aktīvāki būvdarbi. Un kā mūs informē Būvniecības administratīvā inspekcija, tad laika periodā no 25. aprīļa līdz 29. aprīlim ir izsniegts būvatļaujas sekojošiem būvdarbiem. Es nošaukšu dažus. Ļoti svarīgs ir laboratorijas un uzņemšanas nodaļas pārbūve inženierielā 60, kur būvdarba izmaksas ir gandrīz 3,5 miljonu. Nākošais ir Piejūras brīvdabas muzejā nožogojuma izveida Riņķielā 2, kura izmaksas ir gandrīz 52 tūkstoši. Ūdeka ļoti nopietni, pašvaldības sijā Ūdeka ļoti nopietni strādā pie to, lai ekonomētu, uzlabot saucas tehnoloģijas. Un ir Dzintarielā 52
saules paneļa elektrostacijas 0,165 megavati izbūvu sākusies, kas izmaksā turpats 150 tūkstošus. Otra tāda saule paneļa elektrostacijas ir izbūvu paredzēta Alsielā 65, kur ir gandrīz 80 tūkstoši izmaksas. Talsielā 9 gāja ielas izbūve pie daudz dzīvokļu mājām, kur ierosinātais ir būvniecības ir Ventspils komunālā pārvalde un izmaksas ir gandrīz 20 tūkstoši un būvdarbus veic Ventspils labiekārtošanas kombināts. Var iepriecināt pirmskolas izglītības iestādes Rūķīts, apmeklētājs un vecāks, jo teritorijā tiks uzstādīts nojumes. Būvniecības ierosinātājs ir Ventspils izglītības pārvalde un būvdarbu izmaksas ir te jūs 67 tūkstoši. Iešpagalma seguma pārbūva pie daudzdzīvokļu mājas Sarkanmūža ielā 21. Sarkanmūža dambī 21, kur ierosinātājs ir Ventspils nekustamī īpašumu un darbus veids Ventspils labiekārtošanas kombināts un kopējās izmaksas ir gandrīz 51 tūkstotis. Ļoti aktīvu darbu notiek, var teikt, Būšnieku, Bangīles, Staudzenīles rajonā, kā mēs zinām. Veloceliņš būvēts un arī ir izsniegt būvatļauju, lai veikt asfalta segumu virskārtas atjaunošanu Staudzenes ielā atsevišķos iela posmās no Bangu ielas līdz Jaunups ielai. Un būvniecības ierosinātājs ir Ventspils komunālā pārvalde, būvdarbu veicējs SIACTB, un izmaksas ir būvdarbu gandrīz 56 tūkstoši. Tāpat iekšpagalma labiekārtojuma pārbūve notiks daudzdzīvokļu mājas Paulas Radiņa ielā 9 pirmā kārta, kur ierosinātājs tāpat ir Ventspils komunālā pārvalde, darbs veids Ventspils labiekārtošanas kombināts, un izmaksas ir 31 tūkstotis. Tāpat turpinās darbi pie attīstības pilsētas satiksmes infrastruktūrā un pie Ventspilī Paulas Radiņa ielā 10 pie pirmskolas izglītības iestādes Margrietiņa ir uzsākt bruļakmenis, tiks uzsākt bruļakmenis seguma autostāvvietas izbūves darbi. Nu, projekts paredz to, kad esošie apgaisums stabi balsti tiks pārcelt tālāk un tādā veidā tiks iegūts 8 vietas autostāvvietas automašīnām. Būvdarbs veids CTB SIA un jāpabeidz līdz jūnija mēneša vidum. Nu, pat nedēļas nogalē visā Latvijā bija lielā talka. Ventspils sociālā aprūpes namā Selga. Pavasara talka notika piektdien 29. aprīlī. Un gan senioru aprūpes nam klienti, gan bērnu aprūpes centra audzēkiņi kopā ar darbiniekiem uzkopa teritoriju un sakopa apstādījumus. Un kā atzina paši Selgas iemītnieki, šī kopīgā strādāšana rada ļoti labas, pozitīvas emocijas. Un, protams, pēc darba noslēguma talciniekiem notika kopīga atpūta un sarūpētā cienesta baudīšana. Ventspilnieki, mēs kopā arī, es arī personīgi, piedalījāmies sestdien, 30. aprīlī, koku stādīšanas talkā, kurā kopā tika iestādīt 51 jauns koks. Sākām mēs talku Kuldīgas ielā 5, Kastaņa alejā, kur tika iestādītas 23 zirkastaņas brioti šķirne. Es atceros, ka pilsētas attīstības un vides komisijā diskutējām par šo, tika izvērtēts vai kastaņas vai kāds cits koks stādīts ir. Nu, tad es arī aicināju, kā pirmās vidusskolas absolvents, ka pat skolas himna ir par to, ka caur Kastaņu aleju pretī mums nāk. Tā kā, nu, komisijā mēs arī atbalstījām, un tāpēc tiek stādīt kastaņas. Nu, tur viss viņas jānomaina, ja mēs atceramies to vētru, ka tur tik nolaust koki. Nu, tie savu laiku ir nodzīvojuši. Nu, bet turpinājumā mēs sekojām pēc tam Reņķa dārzā, kur iestādīja 9 sudrabītolus, 5 zaldzaru vītolus, 8 karaliskos valdriekstus, 3 sprengera magnolijas, kā arī 109 krūmus, kā eksohordas, mandeles un ceriņus. Tu vienkārši pēc nolases, jo tie nosaukumi ir interesanti, un es domāju, ka arī
tie koki būs skaisti un interesanti. Tāpēc gribu pateikt paldies visiem, kas piedalījās, gan bija iedzīvotāji. Un tur tieši uzdevu jautājumus reiņdārzā, ka kas notiks ar tiem vītoliem, kas iet gar reiņdārzā stāvlaukumu ir. Un tas skaidrs, ka arī tur papildus tur būs iestādījis 9 koks, nu, tur arī papostīt viņi tur nolūzuši ir tādi. Tā ka arī tie vītoli, kas iet gar stāvlaukumu rindies, viss tiks sakārtot. Pienāk cilvēku lāt jautāja rādīja, tad nolūzuši viņi skatās ir. Nu, viss klātesošos Ventspilnieks, tie, kas arī skatās un klausās, aicina sestdien, 7. maijā, nu, jau tradicionāli 12. reizi piedalīties Ventspils vasaras turismu un velosezonas atklāšanas pasākumā. Šī velobraucona moto ir pretī vasaras košumam. Un tas nosaukums vienmēr tiek pie tā domāts, un tas ir tas, kas rosina, kā vajadzētu pašiem apģērbties vai kā izrotāt savu riteni, atbilstoši moto pretī vasaras košumā. Kā jau ierasts, interesantākās noformējuma īpašnieks saņems pārsteiguma balvas un būs ir sekojošās nominācijas. Atraktīvākais velobraucējs, krāšņākais velobraucējs, neparastākā velosipēda īpašnieks, skaļākais velobraucējs, krāsainākā velosipēda īpašnieks, saliedētākā ģimene un atsevišķa balva būs pateicība lielākajiem kolektīviem. Tā kā jau nosaukumi izsaka, ka katrs var censties izpausties, ir dažādas iespējas, katrs dalībnieks. Un velobrauciens notiks divās trasēs, 2,1 km garā bērnu trase ir un 8,6 km būs garā trase. Bērniem līdz 7 gadu vecumam, nu mēs tā paredzam, līdz 7 gadu vecumam būs startēt 2,1 km distancē un starts ir 10.15, pulcēšanās pie 5 parka galvenajiem vārtiem. Un bērni pēc distances veikšanas saņems katrs speciālu kuponu par vienas 5 parka atrakcijas apmeklējumu par brīvu. Pāriem dalībniekam arī pieaugušiem finiša zonā visi dalībnieki saņems ne tikai certifikātu un uzlīmu, kā jau katru gadu, bet arī speciālu kuponu, kas dos iespēju piedalīties loterijā. Un loterijas galvenā balva ir velosipēds. Protams, Ventspilnieks aicina pievērst uzmanību tam, kad no 10. līdz 12. būs iespējams satiksmes ierobežojumi, būs arī ielas slēgtas. Ar trasi var iepazīties mūsu portālā Ventspils.lv, ar abām trasēm var redzēt ir un saulaicīgi izvēlēties, par kurām braukt, par kurām nebraukt, lai neradītu sev liekus stresus un uztraukumus. Nu, kā jau es teicu, bērniem tad ir šie 2,1 km distance ir. Bērniem būs gan radošās darbnīcas, gan arī turismu informācijas centra aktivitātes. Uzstāsies popgrupa Jūras akmentiņi. Distance 8,6 km, kuri no aicināt pulcēties no 10.30 līdz 10.55, jo tur patas arī Saules iela, kas ir gar piedzīvo par galvenajiem vārtiem, būs kā parasti centīsies, ka var sastāties grupās, kur grib ātrāk braukt, tad stājas priekšā. Būs tāda koridora, kur censties pašiem, kur grib lēnāk izbaudīt šo braucienu, jo tie atkal tālāk stājas, jo mēs jau zinām, ka trase iet gan pa asfaltbetonu segumu, gan pa bruģi. Viņi ies arī par ostcilu, pa tādiem bruģiem. Tā ka katram vajag izvēlēties, vai viņš grib braukt ātri, viņš lēnām grib atpūsties, skatīties apkārt. Un tāpēc izvēlēties savu vietu stāšanos. Nu, 10.55 būs domas priekšsēdētāja uzruna. Reizē pēc distances tātad mēs saņemam certifikātus uzlīmu, šos kupons, būs spēka putra baudīšana un muzicēs mums Atis Ieviņš ar grupu Windy Temper. Tā kā aicina sestdiena, jācer, ka būs laba laika apstākļi, šobrīd gan rāda, ka tur iespējams lietus, bet nu, tāds īsts jau vasarā, tātad vasara turists lietus nebaida. Šogad ir paredzēts atklāt Gāliņciem sabiedrisko centru, kur notiek būvniecība, kurā arī turpmāk atradīsies biblioteka. Un tāpēc, gatavojoties šī Gāliņciem sabiedriskā centra atklāšanai, ik viens tiek aicināts iesaistīties un dalīties ar fotogrāfijām, atmiņu stāstiem un citām vēsturiskām liecībām par Gāliņciemu.
Fotogrāfijas aicina nogādāt Gāliņciem bibliotekā Kuldīgas ielā 110 vai galvenajā bibliotekā Akmeņu ielā 2. Gāliņciem biblioteka ir, toreiz tā bija pilsētas trešā biblioteka, saucās dibināta 1954. Gadā. Un līdz 2003. Gadam tā atradās mācītāju mūža dzīvojamā ēkā Kuldīgas ielā 108, un pēc tam tagadējā atrašanās vietā Kuldīgas ielā 110. Tā kā es aicinu, es atceros, ka bija arī spārstāji, tad tur arī vietēji iedzīvotāji stāsta interesants stāsts. Neturam sveci zem pūra, meklējam fotogrāfijas, atceramies stāstus un sniedzam, dalāmies ar tiem, kā es aicināju, Gāliņciem bibliotekā vai galvenajā. Tāpat var arī iespējami informāciju nodot pa tālruni 636-23-231 vai arī sūtīt e-pastu Kārlim Lithenam. Galvenajā bibliotekā Akmeņu ielā 2 šodien, pulksteni 16. Ventspils mākslinieka darbistāts, darbu kopistāts pavasaris 2022 atklāšana notiks. Izstādē piedalās vairāk kā 20 autori, 3 fotomākslinieki Ilva Buntika, Gundega Rephūna un Dainis Rozentāls un mākslinieki Ieva Rupenheite, Gunta Kalsere, Sarmīte Caune, Rita Blaževica, Pauls Spridzāns, Ainārs Pastors, Laimdota Junkara un citi. Darbūs skatām gan bibliotekas pasākumus gālē, gan arī pirmajā, otrajā stāvā pie izstāžu sienām. Šī mākslinieka darba kopistāts rīkošanā ir jau gadu desmitiem sena tradīcija un ir notikuši gan pavasara, gan rudens izstādes. Aicinu apmeklēt šo izstādi, jo izstāde darbosies līdz 31. maijam. Tāpat Ventspils biblioteka informē, ka piektdien, 6. maijā, 2016. Bērnu bibliotekas piedāvā kino pēcpusdienu ukraiņu bērniem. Tiks rādīt filmiņa The Emoji Movie ukraiņu valodā. Un Ventspils biblioteka regulāri piedāvā aktivitātes ukraiņu bērniem. Ir notikuši jau vairākus gan radošās darbnīcas, un šis jau ir otrā, šī būs jau otrā kino pēcpusdiena. Muzejs. Muzejs aicina 7. maijā, 2013. Amatu mājā apmeklēt foto un video izstādes Ventspils friziera atklāšanu. Ziemeļkurzemes amatniecības centrs, ja Ventspils amatmāja, rūpēs, lai tiktu saglabātas liecības par mūsdienu amatnieku darbiem Ventspilī. Tāpēc jau pagājušā gadā tika uzsākta dažādu profesiju pārstāvju darba foto video dokumentēšana, ko veids Ventspils fotokluba Moments fotogrāfi. Pagājušā gadā tika pievērsta pavāra amatam uzmanība un šogad frizieri darbam. Nu, un interesanti, ka plenārā piedalījās 10 frizieri: Ginta Kārkliņa, Reinis Reimanis, Inga Šindīlova, Diana Cimermane, Anastāsija Kazarkina, Ingūna Mitena, Valdis Meikšāns, Irīna Nikolājeva, Inese Kasparsone un Evija Kite. Bet to darbu dzīvi par šiem frizieriem iemūžinājis 7 fotogrāfi: Tatjana Udoda, Jūlija Lūrina, Līga Udriņa, Juris Presņikovs, Larisa Cekanaviča, Girts Dreimanis, Madara Šterna, Matisone. Es domāju, ka ļoti interesanti aiziet un apmeklēt, atcerieties amatu mājā, no 7. māja 2011. būs iespējams šo foto video izstādi Ventspils frizieri. Svētdiena ir māmiņdiena, un 8. maijā 2011. Bērnu pilsētiņā un 2015. Bērnu parkā Fantāzija par godu pasaules sirsnīgākajiem svētkiem norisinās kukaiņu balle, kuru rīko pasaku tēlu Taurenis un Bite. Personāži ar mūzikas un izstēles palīdzību vedīs mazos pasākumu dalībnieks par puķu taku, lai saskaitītu punktiņus mārītēm, lidotu kopā ar taureņiem, palīdzētu čaklējām skudriņām un satiktu meduvācējus bitesi. Pasākumu vadīs aģentūra Burziņš un atbalsta Ventspils valsts pilsētas pašvaldība.
14. maijā tirgū notiks pavasara stādu tirgus Ventspils Vecpilsētas tirgus laukumā. Un tirgus aicina iedzīvotājs uz šo pavasara stādu tirgus pasākumu. Gada tirgus ietvaros apmeklētāji varēs iegādāties, nu, kā mēs saprotam, stādus, vietējos mājaražotāju un amatnieku preces. No 10. līdz 13. krogs pasieksties Veidzirnavas tirgus apmeklētājiem piedāvās nobaudīt gardās beļģu vafeles. Pulkstens 11. un pulkstens 12. par gada tirgus muzikālo atmosfēru parūpēsies dziedātāja Katrīna Dimanta un draugi no ukuleles Rīga. Mākslinieki nevien muzicēs, bet arī piedāvās iegādāties ukuleles. Kā es paskatījos, kas ir ukulele Google, tā ir dažāda vai maz izmēra ģitāras. Tā kā aicinu apmeklēt šo pasākumu, varbūt pašiem gribas iegādāties mās vai bērniem mazas ukuleles. Nu, no pulkstens 10. līdz 13. tirgu darbosies radošā darbnīca bērniem kroņu veidošana, kā arī bērni kopā ar pasaku tēlu dosies dārgumu ekspedīcijā, pūtīs lielos ziepju burbuļus un dejos mūziku ritmos. Tātad uz tikšanos svētkos atcerieties 14. maijā Ventspils tirgus laukumā. Koncertzāle Latvija informē, ka 15. maijā koncertzālē notiks laikmetīgās autormūzikas cikla MA, ietvaros kontrabasa un pūšam instrumentu dueta Vega Trails no Londonas, vienīgais koncerts Latvijā. Tā kā atcerieties 15. maijas, vienīgais koncerts Latvijā. Svētdien, 8. maijā, visā pasaulē, to starp arī Latvijā un Ventspilī, tiek godināti un pieminēti nācismu sagrauts un otrā pasaules kara upuri. Aicinam ikvienu piedalīties zied nolikšanā kopā ar Ventspils valsts pilsētas pašvaldības domas un kultūras centra pārstāvjiem. Un zied nolikšana notiks 2011. Tā ir pie piemiņas akmens bojā gājušiem ebrejiem. Tas ir tur, kur ir pagrieziens uz 10. Laipu, tur pa kreisi šis piemiņas akmens ir. 2011.15. ir brāļkapos, notiks zied nolikšana, 2011.25. pie Baltā krusta un 2011.45. pie nezināmā karēju kapa, tas ir pārventā, kansona kapos. Slimnīca. Sijā Ziemeļa Kurzemes reģionālā slimnīca informē, ka uz vakardienu, šorīt ziņas vēl nav atnākuši, ir, ka ārstējas 4 Covid pacienti. Pēdējā diennaktī neviens nav iestājies, un viens pacients ir izrakstījies. Un kopumā no 2020. gada 10. septembra, tad, kad sāk ārstēt Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas Covid pacients, līdz 2. maijam ir ārstējušies 1108 pacienti. Tāpat Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca informē, ka abos slimnīcas COVID-19 analīžu pieņemšanas punktos. Mēs atceramies, ka Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca tāds izveidoja gan Lielā prospektā 26 1A, vai Ventspilnieki zina, ka mums no tautā tas ir palicis kā veikals draudzība, un Talsu ielā 39 ir iespējams nodot šos testus, un diezgan īsā laikā, vismaz vēlākais vakarā, saņemt atbildi. Testus, PCR testus. Bet tagad arī ir iespējams nodot arī šos antigēnu testus ātros. Abi šie testēšanas punkti ir iedzīvotājiem atvērti katru dienu no 2009 līdz 11. līdz 12. Atvainojas. Un sestdienās ir no 9. līdz 11. strādā šis Lielā prospektā 26 1A testēšanas punkts. Svētdienās testēšanas punkti ir slēgti. Ātro antigēnu testu iespējams veikt ir bez ārsta nosūtījuma. Turklāt analīžu rezultāti būs pieejami jau, nu, vismaz jau 20 minūšu laikā. Un slimnīca atgādina gan šos ātros testus, gan arī PCR testus ir iepriekš jāveic pieraksts. Mēs saprotam, kāpēc, lai nebūtu drūsmešanās, lai nestāvētu uz ielas, ir jāveic iepriekšējais pieraksts. Nepieciešams gadījumā, piemēram, ja pasākuma apmeklētā vai ceļošanai, ir iespējams arī šo COVID-19 testu atgādiņu par maksu veikt, un ir pieejama arī testu rezultātu tulkošana angļu un krievu valodā.
Uzlabojoties šī epidemioloģiskajai situācijai un arī, kā es teicu, Covid pacientu skaitam, kā arī rūpējoties par pacientu labsajūtu no vakardienas, no 2. māja Ventspils slimnīca konkrētos laikos pieļauj pacientu apmeklējumus. Tuvinieki var apmeklēt pacientus katru dienu, noteiktā laikā no 15. līdz 17. Apmeklēšana gan iepriekš ir nepieciešams pieteikt, zvanot uz nodaļu, kurā ir ievietots tieši šis pacients. Un tāpat slimnīca atgādina, ka vienlaicīgi pie pacienta var uzturēties viens cilvēks, viena persona būtu apmeklētājs, un atļautais laiks ir ierobežots, tas ir 30 minūtes. Un, protams, viss apmeklējuma laikā ir jābūt gan sejas maskai medicīniskai, gan arī jābūt ir bahilam. Un pēdējais par bezdarbu, kā Nodarbinātības valsts aģentūra informē, tad reģistrētais bezdarbnieku skaits Ventspils pilsētā šī gada 2. maijā, ja mēs salīdzinām nedēļu apakaļ 25. aprīli, samazinājas par 34 bezdarbniekiem, un tas ir 909 cilvēki. Savukārt Nodarbinātības valsts aģentūras vakanču datbāzē ir reģistrētas 255 aktuālās vakances, 96 profesijās. Un ja mēs paskatāmies šī 2. maija bezdarba līmeni, rēķinot pret iedzīvotāju skaitu darbspēju vecumā uz 2021. Gada sākumu, tad tas ir 4,5% un par 0,4% zemāks nekā bezdarba līmenis Latvijā, un tāpat tas arī par 0,4% procentiem zemāks nekā vidējais Kurzemes reģionā. Pirms gada 2021. Gadā 5. maijā Ventspils pilsētas bezdarba līmenis bija augstāks 6,2% un kopumā tad bija reģistrēts 1241 bezdarbnieks. Es atgādinu, ka šogad 2. maijā 909 cilvēki. Nu, un kā jau vienmēr mēs sakam, jāseko līdz aktuālajai informācijai, kuri pieejami gan Nodarbinātības valsts aģentūras mājaslapā, gan CV.lv, gan CV.market.lv, Visi darbi.lv, Ventas balss.lv, Living Ventspils un arī Ventspils.lv sadaļā vakances.